Manuprāt, arī skaista uzvara pietrūka beigās, varbūt norāvās. Atkal pazuda kaut kur disciplīna, varbūt kaut kur atkal pakrit fiziskais. Nu, bija kļūdas, kuras bija diezgan nevajadzīgas, un atkal ar karstām galvām bišķiņ pa daudz nospēlējām un varējām prātīgāk. Un vēl pārliecinošāk noslēgt beigas, bet, manuprāt, diezgan skaisti uzvar piekatīs. Vai kā īpaši gatavojāties šajā spēlē, vai bija tā tomēr tāda standarta piekdienas spēle, kur ir piekdienas vakarā un brauc jebkurš pretinieks un mēs spēlējām? Principā gandrīz. Vienīgais, ko mēs paņēmām, bija vairāk vairākums. Un tas šajā spēlē arī, manuprāt, izdevās un bija veiksmīgs, kā varējāt redzēt, iekšbūt klātienē. Jā, vairākums. Pat šodien tika iespēlēts virknējumā, kurā nebija šo sezonu spēlējis, bet es saprotu, ka nedēļas laikā jau mazliet iespēlējāties. Kā jūties varbūt ar jauniem partneriem? Jā, maiņa nebija gluži tāda, ka es pirmo reizi spēlētu pagājušajā sezonā. Visu sezonu praktiski sanāca nospēlēt ar šo virknējumu. Nebija, manuprāt, baigi lielās problēmas un ik pēc pusperioda mums nācās mainīt atpakaļ uz otro un arī tur ieietos labi. Tā kā, manuprāt, mēs visi varam kopā spēlēt un mums viss izdodas, ja mēs cenšamies. Šajā rezultatīvajā spēlē pats izcēlēs ar diviem vārdu guvumiem. Pastāsti, kā jūtās spēlētājs, kurš Liepājā būs vārdus, kas palīdz komandai gūt uzvaru? Gūt vārds, manuprāt, ir ļoti skaisti, gluži tāpat kā piespēle vai vienkārši jebkurš gūst vārds. Varbūt varējāt manīt, ka es pēc jebkuriem vārtiem esmu ļoti emocionāls un priecīgs, jo manā komandā spēlē visi mani draugi Džeki, un tas man ir nenormāls gandarījums un prieks, ka jebkurš no mums gūst vārds vai kādu rezultātu piespēle vai jebko. Priekšā diezgan sasmīgs grafiks, liels spēļu skaits ar play-offiem. Tas vairāk plusiņš vai mīnus, viņš gatavojot uz izslēgšanas spēlēm? Es teiktu, ka 23. Gadā mums sanāca tā diezgan saraustīt. Gan man, gan visai komandai tas gluži neiet pie sirds. Manuprāt, tagad, ka mums ir šāds režīms, man personīgi patīk daudz vairāk. Es domāju, ka pārējiem arī, jo būsim kārtīgi iespēlējušies kārtīgā ritmā. Viss notiek diezgan pēc skaista ritma. Man ļoti apmierinšās. Paldies, Tom! Paldies, Tom! Tiekamies!